Lai sniegtu pašvaldības atbalstu Liepājas uzņēmēju darbības vidas attīstībā, vēl līdz februāra beigām iedzīvotājiem ir iespēja pieteikties mazo un vidējo komercsabiedrību projektu līdzfinansēšanas konkursā, ko Liepājas pašvaldība organizē jau vairāk nekā 10 gadus. Mērķis ir radīt tādu ekonomisko pienesumu Liepājai, un viens no rādītājiem, kas varētu būt, kā mēs varētu izmērīt to pienesumu, tās ir darbvietas. Tās ir jaunradītās darbvietas un arī atalgojumi. Mēs skatāmies, lai atalgojums nebūtu ļoti mazs, lai viņš būtu konkrēti spējīgs. Jo, kāpēc svarīgi ir atalgojums? Jo pašvaldības budžetā vien lielu daļu ienes ienākuma nodoklis tieši no algām. Tāpēc ir būtiski, lai tiktu radīts jaunas darbvietas un maksātu viņiem labas algas. 2018. Gadā mazo un vidējo komercsabiedrību projektu konkursā tika iesniegti 27 projekti, no kuriem tika apstiprināti 18. Šogad pieejamais budžets ir 100 tūkstoši eiro un vienam projektam pieļaujamais minimālais līdzfinansējuma apmērs ir 2,5 tūkstoši eiro, bet maksimāli 15 tūkstoši eiro, kas ir līdz 50% no kopējā projekta budžeta. Pašvaldības atbalsts tiek sniegts tikai pēc projekta realizēšanas. Tas varbūt zināmā mērā rada kaut kādas grūtības, bet tas parāda to, ka uzņēmējs to projektu grib realizēt un tās iespējas saņemt tomēr automāri atbalstu ir un to projektu ir iespējams realizēt. Kā informē Ārnis Vītols, šajā gadā lielāku uzmanību tiks pievērsta informācija tehnoloģiju uzņēmumiem, kas strauji attīstās.